Maisēdas laikā dažādi ierobežojumi ir spēkā arī sabiedriskajā transportā, tostarp Jēkabpils pilsētas maršrutu autobusos. No 25. oktobra nav spēkā braukšanas maksas atlaides, ko noteikusi pašvaldība. Proti gan senioriem, gan skolēniem par braucienu Jēkabpils pilsētas autobusā tagad jāmaksā pilna maksa. Atlaides paliek spēkā tikai cilvēkiem ar pirmās un otrās grupas invaliditāti, kā arī viņu pavadoņiem. Lai salonā nebūtu drūzmēšanās, ministru kabineta rīkojums arī nosaka maksimāli pieļaujamo pasažieru daudzumu pilsētas un piepilsētas transportlīdzekļos. Proti, tie ir nevairāk kā 50% no transportlīdzekļa ietilpības. Lai varētu ievērot šo noteikumu, SIA Jēkabpils autobusu parks ir norobežojis daļu sēdvietu, kā arī aicina iedzīvotājus sabiedrisko transportu izmantot tikai galējas nepieciešamības gadījumos. Vai piks stundās no 7 līdz 9 un pēcpusdienās no kādiem 4 līdz 6, kad cilvēki brauc darbu un notārbu, lai pilsēta izpildīt 50% piepildījumu. Tāpat SIA Jēkabpils autobusu parks valdes priekšsēdētājs Jānis Ščerbickis atgādina, ka brauciena laikā joprojām obligāti jālieto sejas maskas, kā arī jāievēro distanci no citiem pasažieriem. Jau tagad ir vērojams, ka iedzīvotāji mazāk izmanto sabiedrisko transportu, un sagaidāms, ka saistībā ar ierobežojumiem pasažieru plūsma vēl vairāk samazināsies. Tādēļ uzņēmumā paredz, ka tas radīs ietekmi arī uz ieņēmumiem un kopējo finansiālo situāciju. Tāpat Kapitāla sabiedrībā gatavojas 15. novembrim, kad strādāt drīkstēs tikai darbinieki ar COVID-19 vakcinācijas vai pārslimošanas certifikātiem. Pagaidām Jānis Ščerbickis nevar pateikt precīzu skaitu to darbinieku, kuriem jau ir certifikāti. Aizpagājušajā sestdienā bija organizēta speciāli uzņēmuma darbiniekiem vakcināciju, kur bija savākt vairāk kā 20, pārējie tiek sazvanīti ar vakcinācijas centrālo laboratoriju, kur viņi tiek uzaicināti uz noteiktu laiku uz vakcināciju. Šodien tiek kuri kodi lasīti darbiniekiem un piefiksēti tie, kuri ir izgājuši, kuri pieņemsim vienreiz poti dabūjuši un kuriem ir nākušā poti, kurā datumā, lai līdz tam 15 datumam būtu kaut kā pilna skaita. Šobrīd ir zināmi 4 šoferi, kuri ir pateikuši, ka nevakcinēsies. Uzņēmumā gan neprognozē, ka tas varētu ietekmēt pakalpojumu sniegšanu, jo jau tagad tiek publicēti sludinājumi par vakancēm meklējot jaunus darbiniekus, un Ščerbickis uzsver, ka interese par darba piedāvājumiem ir. Uzņēmuma vadītājs pauž cerību, ka visas vakances tiks aizpildītas un ka nebūs jālem par kāda reisa slēgšanu. Bet precīzāka informācija par situāciju būs zināma īsi pirms 15. novembra. Sandra Paegļkalne, Kaspars Daņeļevičs, Vidusdaugavas televīzija.